Tik skaisti muguriņa. Au, baigi stipri koši. Baigi stipri. Nagu laku bišķi nogāju. Asinat, asi uz lobiņu viņam, jā? Nādas ļoti Nu jā, viņš būs pārēdies pusklaipu, gandrīz saēdis. Jā, vai daudz, būs liels, bet iešņācās. Viņš vēl mīļāks paliek, viņš vēl mīļāks paliek. Jā. Jā. Viņš jau redz, ka tajā rociņā nekā nav. Vēl? Vēl? Ūdens? Ziltiņi tur noplikšķināja, tāpēc viņš skatās. Ūdens? Vēl? Vēl? Nu jau būs paēdis. Būs paēdis. Bet es viņam iedošu visu, kas ir, tā lai viņam ir. Droši, jā. Viņam droši vien bieži nebaro viņu. Un viņš tik mīļš, kad ir palcis. Bet šoreiz bija vēl bišķi stīļu pa kaut ko dusmojās par to, ka droši vien nedos vairāk. Viņš droši vien sajūta. Nē, ko mīļš atkal bija ļoti. O, mēs esam ļoti tā. Viņš pakratīja galvu, ka nav. Jā, viņš pakratīja. Nav, nav, redzi. Kā tu tev sauc ūdenā? Ūdenā. Vienmēr, ka pakrata galvu nenozīmē, ka tā nav. Viņa valodā tas var nozīmēt, ka patika. Nu, lūdzu, vēl. Redzi? Ūdenā. Nu jau ir gana. Ūdenā. Labi, daudz nevajag. Tikai gana. Vēl vajadzēja. Vēl vēl pēdējais gabalos. Un tik mīļš bija pēdējais. Pārbarosi viņu, viņš vēl noslīgs. Wow, guys.